Esiet sveicināti kārtējā virslīgas apskatā. Šoreiz atkal pie manas ciemos Ilvars Kostiņkevičs no Sportavīzes. Sveiks. Protams, runājam par virslīgu. Sākam ar 17. Kārtu. Pirmā spēle ļoti interesanta Daugavas stadionā. Rīgas Daugava uzņem Jelgavniekus. Spēle ar ļoti strīdīgu epizodi. Ja tu domā par sarkano kartīti, tad droši vien, ka strīdīgi. Skatoties atkārtojumā viennozīmīgi nevar pateikt, bija, nebija simulācijas, vairākas liecos, ka nebija, bet tad, kad es sēdēju stadionā un redzēju to epizodi dzīvajā vai ne, tad man šķiet, ka tur nebija simulācija, ka tur Savens tomēr aizķēra Grigoraviču un tāpat vien Grigoravičs ātrumā dodoties strauju priekš caur diviem pretniekiem, var teikt, caur, tā kā, caur vārtiem. Es domāju, ka tur kontakts bija un tas arī tribīnēs var redzēt, ka cilvēki daudz bija neizpratnē, kur te pēkšņi simulācija, vai ne, jo Grigoravičam tā bija otrā dzeltenā kartīte, un skaidrs, ka tas ietekmēja Jelgavnieku palika mazākumā, rezultāts bija 0-1 viņiem tobrīd, un tā spēle visu kopumā bija tāda, ka Jelgavnieki nebūtu nebija bezcerīgi, kopš viņi vasarā papildinājušies, viņi rāda daudz saturīgāk futbolu, un jau 5. Minūtē, principā, Malašenoks varēja atklāt spēles rezultātu, viņam bija labs centrējums bija, un viņš ar galvu sit gar pašu vārtu stabu, un viņi pat pirmie varēja izvirzīties vadībā, un tas, kas Jelgavniekiem šobrīd ir, ka viņa ir pēdējās spēlēs virkni labu vārdu gūšanas izdevību, bet pietrūkst tās realizācijas, droši vien tas jautājums ir par meistarību, jo arī, ja ne un nemaldos Vērdiņš arī bija pirmajā pašā pirmajā puslaikā ļoti labā sitiena pozīcijā, atspēlēja viņam pretī vārtiem, neatceros, cik tur bija 12-13 metri līdz vārtiem, bet tieši pretī vārtiem un tur bija, kur trāpīt Rīgas Daugava nebūtu nebija tajās ideālākajās pozīcijās tobrīd, bet sitiens švaks, vājš un nepietiekami spēcīgs un līdz ar to netika izmantot arī tā izdevība. Tā, kā, tā bija ļoti skatāma spēle, ļoti tāda saspringta spēle un beigās tie momenti, kas tur spēles beigās arī bija vispirms kļūdījās kļūdu virteni sanāca Rīgas Daugavai atspēle. Beigās notika tā, ka atspēlēja vārtsargam un Sezonovs arī nepārāk veiksmīgi sita ārā bumbu no soda laukuma trāpīja pretspēlētājiem. Principā varēja bumbu ielidot vārtos, aizripoja tur nedaudz gar vārtu stabu un protams, pēc spēles viens no Rīgas Daugavas treneriem teica, ka nevis vārtsargs tik daudz ir vainīgs, kā tie aizsargi, kas veicināja to, ka vārtsargs nonāk tādā nepatīkamā situācijā, ka viņš ir pēdējais, viņam ir jāsit bumba ārā un viņš ir ļoti satuvinājies jau ar Jelgavnieku uzbrucēju. Cita lieta tas, ka var piekrist, jā, aizsargi arī spēles pašās beigās tik riskantus variantus izvēlēties, droši vien nevajag, bet tai pašā laikā arī vārtsargs, ja jau viņš tādā situācijā ir nonācis, tā bumba ir nevis jāsit uz priekšu, kur tev ir jau tik tuvu pretspēlētājs, kur tiešām var uzsist virsū tieši tas, kas arī notika. Bet sit ārā, kaut vai tā būs zaudēta bumba, kaut vai tas būs iemetiens pretniekiem par labu, bet tā būs situācija, kurā visa komanda atkal būs atpakaļ tābu un varēs visu komandu nospēlēt aizsardzībā, nevis šādi ļoti riskanti rīkoties, tas tā diezgan bezatbildīgi. Un, protams, pēc tam arī bija moments jau Čistiekovs šķiet bija tas, kurš aizskrēja pretuzbrukumā, jo bija arī vārtsargs. Iksens devies uz priekšu palīdzēja komandai izglābt šo spēli un panākt nešķirt. Un diezgan tā pavirš Čistiekovs vai egoistiski, varbūt var teikt, nospēlēja situot no tās distances neprecīzi. Nevis, ka viņam partneri ir turpat blakus piespēlē brīvam partnerim, var teikt, uzreiz novāc no sevis vārtsargu un partnerim vispār tukši vārti jāatrāp tikai vārtos. Tā kā, tāda epizode, kur varēja būt 2-0, bet tās jau bija pašas beigas. Es to pieminu tāpēc, ka tas tikai apliecina, cik tā spēle bija interesanta ar dažādiem negaidītiem pavērsieniem. Lukšim atkal skaists vārdgūms. Jā, Lukšs ir apliecinājis to, ko ļoti cerēja Rīgas Daugam, tad, kad viņi ņēma, jā, viņš ir jau 4. Gada 10. Viņš ir nepārāk ātris, bet viņš ir ļoti pieredzējis, un laikam tā būs taisnība, vismaz Lietuvā viņu sauc par snaiperi, jo viņam ļoti laba rezultatitāte. Viņš nav nekāds super uzbrucējs, kuram bijusi karjera kaut kur tālāk Eiropā, bet viņš Lietuvā sevi ir apliecinājis kā snaiperi. Tieši Lietuvas čempionāta līmenī, tā kā tie čempionāti Latvijas Lietuvas ir līdzīgi, tad viņš arī šeit acīm redzot jūtas kā zivs ūdenī, un arī
tie Braļukas, kas te ir arī pilna Rīgas Daugava, vai ne, lietuvieši, viņš te ātri acīm redzot rieties, bet tā meistarība, tā oža viņam ir, un šeit arī, nu, to vienīgo vārdu zaudējumā Jelgavniekiem, protams, pēc tam viegli spriest, bet tomēr man šķiet, ka Kasparam Ikstenam nevajadzēja atstāt vārtus, ka viņš varēja palikt turpat, ja ne uz līnijas, turpat vārtos, un turpat Mārts Sošs, ja nemaldos, bija ļoti tū Ļupšim. Lukšim, jā. Ļupšim, Lukšim, jā. Jā, nu, paldies Dievam, jā. Un vēl bija Lēņķis, un tur tā nebija viennozīmīgi izgājiens, un nebija slikta pozīcija, bet man liekas, ka jā, ja Kaspars būtu palicis vārtos, varbūt tas būtu labāks risinājums bijis. Tad, ka viņš jau gāja ārā, tad, protams, bija jāiet līdz galam, un turpat bija arī, var teikt, divi vai gandrīz trīs Jelgavnieki, kas bija gatavi stāties vārtos, turpat bija viens gandrīz uz līnijas, bet pietiekami spēcīgs bija sitiens un sekmīgs, ka nevarēja neko tur vairs glābt, bet, nu jā, tāda neveiksmīga sērija Jelgavnieki, viņam 8. Zaudējums pēdējās 11 spēlēs, nav 11 spēles baudījuši uzvaras, nu labi, šozon Jelgava vispār maz bauda uzvaras, tas arī fakts, vai ne, vienu uzvaru viņiem, bet katrā ziņā viņiem tā līkne iet uz augšu un tiem punktiem būtu jāsāk krāties mazliet, nevis mazliet, bet nu jāsāk krāties, jo mazliet nedara, jo viņi pēdējā laikā praktiski vispār nekrāja punktus, tā kā tā. Uz punktu krāšanu cer arī futbola skola meita Latvijas universitāte. Hans vidusskolas laukumā gan tas neizdodās, 0-2 pret Ventspili. Arī šeit tiesnesis tika kritizēts visai daudz. Nu, pēdējā laikā par tiesnešiem sāk runāt arvien biežāk, un tas droši vien saistīts ar to, ka sezonas otrā puse nāk, visi redz, kāda ir aina tabulā, un ļoti daudz, kas visiem izšķirs šobrīd. Daudz, kas neizšķirs, tikai šķiet Liepājas un Metalurgam un abām Jūrmalas komandām, kas pa vidu tur ir, un nekas īpaši nevar mainīt viņa situāciju. Ja? Ne te īsti uz augšu, ne te uz leju, bet visām pārējām komandām rēķina, tās ir 7 komandas, top 4 komandas un pēdējās 3 komandas. Ļoti daudz, kas izšķirās, un katra nians ir ļoti svarīga, un emocijas pārdzīvo. Tas viss ir saprotam. Un, protams, arī tiesnešiem gadās kļūdas. Tā ir, tur neko nevar darīt, bet nevienmēr arī var tiem treneriem piekrist, jo viņi jāapzinās, ka viņi runā tomēr uzreiz pēc spēles, un tās emocijas ir uzkarsētas. Bet jā, protams, ir tiesnešiem kļūdas, un beidīgi tās ir stipri ietekmējuši. Tas ir atkarīgs no spēles, bet runāju par to spēli. Meta pamazām laikam arvien labāk, ja tā var teikt, iepazīst Ventspilnieks, jo viņiem grūti ar Ventspilniekiem vienmēr klājies. Līdz šim zaudējumu. Jā, nu viņi pamazām arvien labāk atrod tās predzāles, un arī Pučinskas, Ventspilnieka galvenais treneris, atzin, ka viņš ir jūtis, cik labi viņi ir izpētīti un cik grūti viņiem klājās. Un nenāca viegli tie goli. Beigās, jā, var teikt, standarta situācijas ar laimīgām beigām. Nu, otra, cik nu standarta situācija, Žigaju piespēle, un Jančuks lieliski apsteidza savu pretspēlētāju, bet jā, nu, meta arī ar šo spēli droši vien apliecina, ka viņiem prasme tuvoties tam, lai iegūtu punktus, uzlabojās. Ja? Ja Andris Rihvets pats teica, ka sezonas pirmajā pusē viņiem pat šķita, ka viņi paši pat labāk spēlē, bet punkti nekrājās, tad tagad varbūt tas futbols nav tik smuks, bet viņš vairāk nes rezultātu. Un, tas, ka 0-2, nevis 0-4, vai visādi tie rezultāti bijuši metē pret Jelga Ventspilniekiem, tas tikai apliecina, ka jā, meta to savu spēju tuvoties punktu iegūšanai arī pret specifiskām komandām viņu uzlabo, un nu jā, nu jau nākamajā kārtā, ja Daugavpils Daugava būs tāda, kāda bija pret Ilūkst, piemēram, nu tad mēs teikam, metā ir labas cerības uz vienu punktu tajā spēlē. Viņi pratat paņem punktu pret Rīgas Daugavu, kas arī tajā spēlē bija patāli no savas labākās spēles. Nu, ja Daugavpils Daugava tā turpinās, tad viņi arī uzrausies, var teikt, uz metas sāķa. Protams, Ventspilniekiem ļoti svarīgi, ka viņi pēc tā, kad sezona Eirokausos beigusies, arī tāds psiholoģisks mazliet moments tur ir, ka komanda tomēr cerēja tur mazliet vēl tālāk tikt. Protams, es ar spēlētājiem runāju, tai atbildi spēlēt trešajā kvalifikācijas kārtā, tur vairs variantu praktiski nebija, to pašu futbolistu arī laukumā jūtu. Ja? Ja pirmajā spēlē tas nešķirs 0-0 Rīgā pret Haifas Makabi, tad tas jūtu, ka jā, mēs varam šeit kaut ko, vai ne? To neizšķirtu nospēlēt, bet atbildi spēlē, un viņiem tagad, jā, viņiem tagad ir
jāpārslēdzās pilnībā uz Latvijas čempionātu. Un labi, ka tagad ir laiks, viņiem visu nedēļu praktiski atvilkt elpu. Jā, nu, var teikt, tas izšķirošā taisne sākās tagad cīņā par medaļām. Jā, izšķirošo taisne. Tā kā Usains Bolts iesākušas konto. 3-1 pret Spartaku. Spēle diezgan līdzvērtīga, ilgu laiku neizšķirts. Beigās Spartakam noraidījums un skonto otro kārt pēc kārts uzvar vairākumā. Tur ir vairāk momenti. Protams, nevar zināt, kā tā spēle būtu ritējusi, ja nebūtu šie ātri ielaistie vārti, kur skontieši paši ieraidīja bumu savos vārtos. Tad iespējams būtu mazliet citādāk, bet man nav šaubu par to, ka Spartaks bija labi sagatavojies un tie izpildītāji, viņi tomēr jāņem vērā, ka Spartakam uz virslīgas fona tie ārzemnieki īpaši viņi tehniski ļoti labi izpildītāji un tās saspēles viss. Tur ir tādi cilvēki, tādi izpildītāji, kas var izdarīt ļoti daudz ko no tā, ko treneris prasa. Ja? Varbūt ir citas komandas, kur vietējie spēlētāji vairāk treneris grib, lai viņi tur spēlē tā vai vairāk pa zemi, vairāk ātrāk saspēli bums īpašnieku maiņu, bet vienkārši vietēji to nevar izpildīt. Tie spēlētāji to var izdarīt. Un skonto bija stipri jūtams tas, ka nav tā svaiguma. Grafiks viņiem bija ļoti saspringts pēdējā laikā, viņiem Eirokausa spēles bija, un to var jūs, ka tā baterija mazliet vienam otram ir piesēdusies, un tagad būs ļoti interesanti nākamā spēle pret Liepāju. Fiziskā gatavība, fiziskā kondīcija, lai arī Tamas Spertī visu sezonas garumā ir teicis, ka viņam par to šaubu nav. Priekš tam ir komandas visi pārējie viņam palīgi, kas par to rūpējās, lai labi fiziskāku sagatavotību, bet tie futbolisti ir dzīvi cilvēki. Kādā brīdī pat jauni futbolisti, kas principā ļoti ātri atjaunojas un tā tālāk, tāpat viņi piekūst un arī tāds pats Šabala, kuram tagad ir ieiešana Latvijas valsts vienībā, ļoti liels viņam notikums un arī tā psiholoģiski nav viegli, ka katra nākamā spēle ir svarīgāka par iepriekšējo, viegli punkti nenāk. Nu, šķietam dažreiz varbūt liekas, ka tas atnāk viegli, bet kaut vai tā pati uzvara pār Liepājas Metalurgu 5-0, pirmais puslaiks jau neko neliecināja, ka tā spēle iegrozīsies, un nekas tur viegls viņam arī nebija. Tā kā spēles beigas, un otrā puse bija varbūt vieglāka, ja? Bet tāpat spēki patērējās un tā tālāk. Tas, kas skonto sakarā ir interesanti, ir, ka viņiem tagad tāda ļoti, teiksim, tā interesanta iekšējā sacensība, ka Šabala un Karšauskas abi divi rezultatīvākie Latvijas čempionātā, un es domāju, skonto pašiem tas nāks par labu līdz brīdim, ka kādam neienāks prātā, ka viņš pašās sezonas beigās gribējis būt rezultatīvākais, un tad tur var būt kaut kur noskopojās vai vēl kaut ko, bet tā var redzēt, ka ir tā Pertijas roka klāt, ka svarīgākais ir komandas rezultāts, un, protams, ir tur kaut kādas egoistiskas rīcības, nu, nostatītas egoistiskas uzbrukumā, bet uzbrukums ir tāda īpaša zona komandas spēlē, kur, ja tu vēl jau vairāk esi uzbrucējis, ja, nu, skaidrs, ka esi tik mērtiecīgs un noskaņots uz tiem vārtiem, ka tu dažreiz tiešām varbūt neredz, ka tev pa labi ir pilnīgi brīvs tas spēlētājs, un tas pats Liepājas mačā bija tas pats, kad var Karšauskas vai viņa Gazovs atspēlēt viens otram, bet mēģina pabeigt pašu to uzbrukumu. Un tā arī varbūt dažas epizodes tādas bija, bet ne, kopumā viņi skontot, protams, spēlē komandas spēli, un tā nav problēma, bet vienkārši mums tāda iekšējā intriga, ja mēs gribam pameklēt, tad tur varētu būt interesanti. Šabala, protams, arī gribēs vēl gūt vārtus un iegūt rezultatīvākā spēlētāja balvu skontot tāpat. Un Karšauskas tāpat, un kas interesanti šajā mačā, protams, bija, kas tik bieži nenotiek, ka Skābardis jau 86. Minūtes šķiet Spartaka vārtsargs jau devās pie stūra sitiena izpildes jau uz pretinieku laukuma puses. Parasti tas notiek 89. vai tas notiek kompensācijas laikā, bet šeit jau 86. Minūte divi vārtsargi vienas komandas vārtsargu laukuma. Man tas tāds interesants skats. Var mēģināt ar roku nospēlēt. Nu, var mēģināt. Ja tiesnesis neredz, visādi gadās. Jā, Maradonam arī gadījās visādi. Ne? Visādas viņam dieva rokas tur bija pagadījušās klāt ķermenim, bet nu jā, tāda mazliet kurioza, interesanta epizode šās spēles sakarā. Jā, iekšējās intrigas varētu visai daudz būt arī ilgas CNSS mačā ar Daugavpils Daugavu. Tad domā to, ka divas dienas pirms spēles ir zināms, kāds būs rezultāts, vai ko tu domāji?
Nu, to pašu. Iekšējās intrigas. Nē, nu, jā, nu, joks tā joks, bet tā ir, ka divas dienas, pagājušā sezona arī bija dažas spēles, kur pāris dienas pirms spēles jau runā, kāds būs rezultāts. Ja? Nu, varbūt tikai tas bija joks, bet tie cilvēki, kas Daugavpilī, nu, viņi tur uz vietas dzīvo un viņi dzird to, ko viņi dzird. Un, diemžēl, šāds spēles sakarā bija tāds joks par rezultātu 2-0 un Un nepar vēl tepat spēles komentētājs jau, kurš arī tomēr tur tajā pusē dzīvo, viņš jau arī ausis tur vaļā nevis ciet un tā tālāk. Un, un ja spēles komentētājs arī pat jau dod mājienas, ka večie, jūs zinat rezultātu, varbūt nākamreiz vienkārši neiet laukumā, neķengājieties par futbolu. Nu šī tēma un, ir ļoti sāpīga un... Un neskāpēc, ja jau tur nekā nav, neskāpēc vienmēr mums Daugavpils virzienā jāskatās šajā sakarā. Visbiežāk, jā, es ir arī Jūrmalas virzienā, dažreiz mēs varam paskatīties, un dažos citos virzienos arī, protams, bet ja tā tendenciozi tā pēdējos gados, tas ir tik izteikti tajā virzienā. Tā kā, okay, ja tur nekā nebija, tā gadījās, bet nu, tas, ka čempioni, kuri cīnās par medaļu, arī tik vāji spēlē, tad arī nu, rodās daudz jautājumu. Un tad, kad paskatās tos vārtu gūšanas moments, pirmie vārti, protams, veiksmīgi Daugavpilī izdevās izspēlēt un tā tālāk, bet ja tā skrupulozes paskatās to video, tad brīžiem liekās jautājums, kāpēc tik pasīvi ir ilūksis aizsardzība, tik tādi vienaldzīgi neitrāli, tad, kad paskatās, kā tika nopelnīts 11 sots sitiens, tad arī tad jautājums, kurā vietā viens otrs apgūst futbola zinības, ka laukumā tā kā komandai jāsargājās. Vienkārši, var teikt, noskatās, kas notiek, lai arī tur mazliet 3 metrus paskrienam, un mēs vienkārši neutralizējam pretnieku, kurš neko nevar izdarīt. Mēs raujam ne tūbu bezcerīgā situācijā, aiz pleca raujam zemē, pelnam 11 sots sitienu. Tad, kad izpildam 11 sots sitienu, tad ja divi pretnieki ir gatavi, ja gadījumā neiesit šo 11 sodu sitienu, divi Daugavas spēlētāji ir gatavi skriet un pielikt punktam uzbrukumam, ja nu tā gadās, tur ir tikai divi ilūksas spēlētāji, kas diezgan vienaldzīgi tur noskatās uz to epizodu un neizskatās, ka tur bezgalā ir gatavi, ja gadījumā tā atliekošā bumba ir. Pārējiem vispār, nu, šādi jautājumi rodās, kad tu skaties tos video un laikam, kā mēs teikt, nav dūma bez uguns, nav uguns bez dūma un griez, kā tu gribi, bet, nu, jā, tādas tās pārdomas skatoties video. Labi, pievēršamies nākamajam mačam. Futbola centrs Jūrmalas slokā ar 3-1 uzvaru Liepājas Metalurgu. Ļoti interesanta spēle, ļoti daudz momentu. Beigās Jūrmalniekiem Časovskim 2 goli, abi skaisti. Jā, ja runājam par šo kārtu kopumā, skaidrs, ka tas ir lielākais pārsteigums šajā kārtā. Tas ir viens otrām kārtām. Liepājnieki laikam neko vairāk nevarēja cerēt, ja viņi tikai vienreiz bumu trāpīja vārtu rāmī, kā apliecina spēles statistika. Tad arī nu, vienu golu viņi iesit izcila realizācija, tad, ja skaitam tie 100%. Par sitieniem vārtu rāmī. Protams, tie sitieni bija vairāk, aptuveni 10, bet... Viss jau vēl nebija zaudēts, tā kad Hmiss panāca izlīdzinājumu 1-1. Es tāpēc citu, jā, šās spēles sakarā droši vien jāsaka, Grebis principā norganizēja pirmo, piedalījās stipri piedalījās tajā pirmā vārda gumā, jo tieši bijušais Liepājnieks ar krūtīm nometa Časovskim, kurš pēc tam ieraidīja, nu, izcela precīzi vārtā pakšējā stūrī, bet tālāk gribētu pievērst uzmanību tiem pēdējiem diviem zaudētiem vārtiem no Liepājnieka puses, ka es tomēr uzskatu, ka nu, ļoti slinki, neveiksmīgi pavirši arī pat jāsaka nospēlē Liepājnieka aizsardzībā. Otro vārtu zaudējumā šķiet tas bija Dzintars Zinis, kurš viens pats stāvēja tur pat vārtsarga laukumā un brīvo spēlētāju nepiesēdz. Un pēc tam tur tie pēdējie vārti arī, ka ja spēlētājiem ir uzdevums, nu kāds parasti pie stūra sitieniem stāv pie tiem 16,5 metriem, ja, tad nestāv viens, ja turpat
4 metrus tālāk stāv pretspēlētājs, nu esi gatavs ar viņu nospēlēt, skaties, ko viņš dara. Nevis vienkārši stāv gandrīz ar sānu vai ar muguru pret to spēlētāju, un pēkšņi, kad bumba nonāk pie viņa, tu skaidrs, ka tu esi dispozīcijā, tu vairs nevari bieži vien paspēt, vai ne? Un tā arī notika, un pietiekami brīvs sitiens arī ļoti precīzs ar burzmai, un tur vārtsakam ļoti nu, sarežģīti, tur vairs tā arī palika viņš kājās stāvot. Tā kā es uzskatu, ka lielu akmeni var mest liepānieku spēles aizsardzībā ziņā, jo nu, tur tu tā nepiedodamas kļūdas, kas arī beigās atspoguļās uz rezultātu 1-3. Jā, par 17. Kārtu tas arī viss. Pievēršamies nākamajām spēlēm. Vispirms, protams, jārunā par 8. Kārtas pārcelto maču. Ļoti interesants solās būt Skonto un Liepājas Metalurga duels Skonto stadionā 21. Augustā 6. Vakarā. Kā sakam, Rīgā biežāk uzvar Liepājnieki, Liepājā Rīdzinieki. Redzēsim, vai tas turpinās. Ja? Tā kā šobrīd līkni iet Liepājas Metalurgam, es nebūtu laikam optimists Metalurgas sakarā. Tā komanda vai nu plīst, vai kas, vai tiešām tur vajag ugunsdzēsēja kāpnes, lai viņi no tās bedres izkāptu kā Dobrucevs tēlē. Tai virzienā izteicās pēc iepriekšējās spēles. Nu, viņi ir bedrē un Liepā skontieši, kas šobrīd tomēr ir uz viļņa par spīti visam fonam, tur dažām niansēm viņi viennozīmīgi, šoreiz jāsaka, viennozīmīgi favorīts ir Skonto. Iepriekšējās spēles fonds 0-5 arī skontieši uzvarēja Liepājā. Un, protams, Liepājniekam būs liela motivācija revanšēties, bet es galīgi neesmu optimists par to, ka viņam tas izdosies. Skontieši sakarā atkal jautājums, protams, ir par fizisko kondīciju. Tagad sanāca spēle. Tie, kas bija izlašnieki, tur bija 6 starts sastāvā Skonto spēlētāji. Trešdien teikt pārbaudas spēlē. 14. augustā pret Igauņiem. Tagad trešdien spēle, svētdien bija tikko 17. Kārtas spēle, un tagad jau trešdien atkal divas dienas tikai pārtraukums. Tā kā tīri, var teikt, atjaunošanās un cik var paspēt. Un tas grafiks, jā, nu, skontiešiem grafiks ir diezgan tāds skarps, bet nu, nav jau tā, ka tā komanda arī galīgi ir bez rezervēm, un kad vajag, tad jau, protams, ja tādi vīri kā Juris Laizans sēž uz soliņu un nāk laukumā uz maiņu, protams, tur saistīts ar traumu, viņš nebija gatavs 90 minūtēm, bet nu, ja tāds vīrs var uznākt no soliņa laukumā, tad tur arī ar soliņu dziļumu droši vien vairāk vai mazāk viss ir kārtībā. Tā kā jā, nu, arī daļa nenospēlēja tās visas spēles Rugins, Siņeņikovs nebija, viņam visas 90 minūtes jāspēlē pret Spartaku, viņi varēja atvilkt tā elpu mazliet vairāk un droši vien, ka viss būs kārtībā un Skonto paņems savus 3 punktus un turpinās bezaudējumu sēriju. Jā, jāmin arī, ka Liepājniekiem izlasēs bija cilvēku U21. Bija, jā, un tas ar, protams, ir, bet ne protams, tik lielā daudzumā. Un jauniem puikām vispār, kas tiek uz izlasi, tiem un enerģijas pārpilni viņi ir, un es domāju, ka tur lielas problēmas nav, un arī kā kurš no tiem jauniem arī cits spēlē regulāri Liepājnieku sastāvā, cits tur minūtes pa drusciņai krāja nāk uz maiņu, tā kā tā slodze tīri kopumā nebija, protams, tik liela, kā tas bija skontiešiem. Jā, pievēršamies arī 18. Spēļu kārtai, redzēsim, vai metiešiem izdosies iekos Daugavpilī. Man tā nebūtu sensācija, ja meta izcīnīt vienu punktu. Protams, tur par favorītu nav pat jēgas runāt, tur viss ir skaidrs. Un Daugavpils Daugava tagad krāja stabili punktus, kādu laiciņu jau nav zaudējis. Nu, viņiem jāņem 3 punkti, jo cīņa tur par augstākā kalama godalgām tur viss ir priekšā. Ar šādu spēli, ja tas būs grūti? Ar šādu spēli tas noteikti būs grūti. Tāpēc es saku, šī ir tā reize, kad es tā saku, ka man pilnīgi nepārsteigtu arī vienu punktu, ja metādu brauktu no Daugavpils. Jā, pagaidām gan rezultātu šai spēlē vēl nezinām. 0-0 pagaidām. Pagaidām 0-0. Bet Ventspilnieki savās mājās uzņem Rīgas Daugavu. Kārtas centrālais mačs, ļoti svarīga cīņa līderu vidū. Jā, ļoti svarīga spēle. Es tomēr slietos pat vairāk uz Ventspilniekiem, kas pēdējā laikā ir, var teikt, nu,
Nu, teikt, ka savu spēli noķēruši, laikam nebūs pareizi teikt, bet nu, komanda nav zaudējusi kopš piektās kārtas Latvijas čempionātā. Un uzvaras ir krietni vairāk arī par nešķirtiem. Tā kā viņi ir iegūši tādu savu stabilitāti. Un tikmēr tai pašā laikā viens, var teikt, Rīgas Daugavas līderis, Mans Savens, manuprāt, pēdējā laikā neizved to sekmīgāko. To sekmīgāko sniegumu nerāda, un ja nerāda viņš, tad tai komandai ir krietni grūtāk nekā otrādi. Jā, bet Jelgavā viesojās skontieši, šī brīža līderi, Jelgavai būs grūti cīnīties. Bez šaubām, jā, bet tad ir jāskatās, protams, kā tā trešdienas spēle noslēgsies ar Skonto Liepājas Metalurgu, cik tas prasīs daudz. Es tagad neesmu iedziļinājies, kā tur tā situācija šobrīd ar kartītēm ir skontiešiem, tur varbūt arī kādām kartītes tagad jau degvie, jo tā spēle ir Liepājas Skonto, nu tur būs sišanās, tur ir skaidrs, tur bez dzeltenajām kartītēm, kā tik pa brīdim Latvijas čempionātā gadās dažās spēlēs, nu tā nebūs, es domāju, tā spēle tur būs katrā komandā pa trim kartītēm un tas varbūt var ietekmēt, bet jā, es detalizēti Es paskaties tagad, kā tā situācija viņiem ir un arī nu, šī mazliet noguruma un nosēšanās fona vai kāds savainojumā neiedzīvojas un tādas lietas. Vai ne? Bet jā, no otras puses Jelgavniekiem jau nav ko zaudēt, vai ne? Īpaši jau pret Skonto. Vai ne? Un viņi mājās, viņi principā ir noķēruši savu spēli, viņi spēlēs diezgan skatāmi pēdējā laikā, viņi veido diezgan daudz momentus kopumā salīdzinot ar sezonas pirmo pusi. Un, nu, skontiešiem nekas tur vieglas, es domāju, nesolās būt. Nekas vieglas nesolās būt arī Jūrmalā. Abām komandām Spartaks pret FC Jūrmalu. Tā ir līdzvērtīga cīņa visticamāk. Nu, ja Jūrmala nospēlēs tā, kā nospēlē pret Liepājas Metalurgu, tad mēs varam gaidīt diezgan līdzvērtīgu cīņu, lai arī nu, tā kopumā, ja skatās, tad tomēr Spartaks parasti spēlē labāk, spēlē sekmīgāk, vismaz rezultāts viņiem parasti labāk šajos Jūrmalas derbijos. Un ja būtu jāliek uz kādu no komandām, tad droši vien atliktu drīzāk uz Jūrmalas Spartaku nekā uz Jūrmalu, kas it kā nu, savu sniegumu. Nezinu, grūti pateikt, vai uzlabo vienu spēli, jau arī nevar vispārināt. Bet nu, pret Liepājas Metalurgu tas bija pārsteigums, protams, 3-1 uzvaru. Jā, un noslēdzošais mačs nākamajā kārtā. Liepājas Metalurgs ar Ilūksti, šoreiz gan Ilūkstē. Pagājušā spēle notika Liepājas stadionā, tur bija savu veidu maiņa. Un, protams, Liepājniekiem jāuzvar. Nu jā, nu, lai sevi galīgā bedrē neiedzītu un nevajadzētu divas ugunsdzēsē kāpnes, tad viņam skaidrs, ka ir jāuzvar, jo no turnīra tabulas viedokļa principā viņi jau daudz ko ir sabojājuši. Tā spēle pret Jūrmalu bija praktiski tā, kur uzvarot to spēli un pēc tam uzvarot skontiešu nākamajā cīņā, ja mēs runājam tā mazliet varbūt naivi, mazliet skatoties, kāda šobrīd ir tā situācija. Tā bija tā pēdējā iespēja viņiem piebraukt klāt kā labāko četrniekam un atjaunot cīņu par labāko trīnieku, lai tiktu nākamā sezonā uz Eirokausiem. Šobrīd es tādas cerības vispār principā nelēloju. Okay, viņi var izcīnīt to uzvaru pār Ilūksti, bet nu, es neticu, ka viņi uzvarēs Skonto un jebkurā gadījumā Nu, es domāju, ka labāko četrnieks mums pa lielam šobrīd top skaidrs, un tajā Liepājnieki nebūs. Jā, runājot par top 4, jāsaka, ļoti blīvs. Jā, nu, 38 punkti. 5 punktu robežas. Jā. 33. Jā, un pie tam, protams, nu, jā, jāskatās, protams, Ventspilnieki. Nu, tur spēles vēl rezervēja, protams, jā, bet nu, katrā ziņā tas būtiskākais tas, ka 4 komandas 5 punktu robežās, kas ir ļoti tuvu viena otrai. Un nu, jā, nu, šobrīd Skonto zibiņo gan uzbrukums, gan aizsardzība ir lieliska, tā kā viņi it kā gan pelnīti ir vadībā, gan arī nu, pēc visiem pāriem rādītājiem izskatās vislabākajiem, bet nu, katra nākamā spēle vai nu viņas pietuvina, vai nu sarežģīja mazliet viņam ceļu pēc tā, kur viņiem ir jānonāk sezonas finišā. Jā, vārds starpība arī ļoti iespaidīga, jā, nu, plus 41. Jā, ļoti, ļoti zolīdi. Nu, starpība ir viens, bet nu, paskatāmies, ka ir ielaisti tikai 5 vārti, vēl pie tam savos vārtos ir iesituši un 11 spēlēs, es atvainoju, 16 spēlēs vairāk nekā 40 vārti. Tas, jā, ļoti zolīdi. Var teikt, 3 vārti vidēji spēlē. Tā kā, jā. Ieskonto iesit, tad iesit daudz. Barcelonas, Madridas realitātes tāds
ritms viņiem iet šobrīd. Nu, vairāk jau Barcelonas. Nu, ja pēdējo spēli skatās, tad neviens pie komandu droši vien īsti neiet Barcelonas ritmā, bet 7-0 tā nav ikdiena, protams, bet tā vidēja skatās, tad jā. Leis galā nekas nemainās. Visi pa vecam netieši Ilgst un Jelgava. Pagaidām jelgavnieki netiek ārā no apakšas. Jā, tas savā ziņā varbūt ir mazliet pārsteigums, ka viņi tagad pat ir noslīdējuši uz pēdējo vietu, bet jā, nu, vēl tās iespējas krāt punktus būs, un ja viņi tā spēlēs, viņi tas punktus noteikti iegūs. Jautājums, kā tur pārējā atkal? To pašu varbūt izdarīs vai to pašu neizdarīs, to redzēs. Jā, ieskatāmies arī labāko vārdu guvēju sarakstā. Kā jau minējām, Augšgalā skontieši visi pa vecam. Arī Kovaļovam nu jau 11 vārti un Leisgalā visi pa vecam. Tā ka skontieši uguņo, tas arī parādās šeit. Principā šeit arī trīnieks ir izkristalizējies un tajā arī tad noskaidrosies, kurš būs sezonas rezultatīvākais spēlētājs, jo Savens diezin vai var reāli viņus panākt. Teorētiski var meistrī viņam to atļaut, bet nu viņš tomēr nav uzbrucējis. Nu labi, Kovaļovs arī principā nav gluži uzbrucējis, bet nu jā, tie uzdevumi mazliet varbūt atšķirās. Un tur tālāk, jā, tie pārie spēlētāji seši un mazāk vārti, tā kā viņiem uzreiz dubultot, lai panāktu diezgan nereāli. Snaiperis ir kaut kur starp tiem trijiem. Jā, gaidām aizraujošu cīņu arī Karašauska, Kovaļa un Šabals starpā, bet šajā virslīgas apskatā tas arī viss. Tiekamies jau nākamreiz. Viss labi.